Norma, es cik tevi atceros un cik tev pazīstu, tu nenoveco. Oh. Kas ir tas noslēpums? Kas tas ir? Kas tas ir? Es tev arī prasu, kas tas ir? Es lasīju, ka tu 15 gadus spēlē skvošu, peldies un veic 30 dažādus stiepšanās vingrinājumus. Jā? Jā. Tā bija raksti. Nā, taisnība. Nē, stiepšanās 30 dažādas. Nē, nu es tu kaut ko pastaipos. Jā, bet tas arī saistībā ar skvošu. Es esmu iemanījies kaut kā iztaipīt aizmuguras muskuļus kājas. Nu, taisnām kājām kaut vai. Nauri vajadzētu dažas vingrinājumus pamācīties taisnām. Piecelies kājās. Jā. Un ar nesalokot ceļus. Jā. Ar aizsniec, cik tu vari līdz grīdai, nu. Kādai grīdai? Tu jo šis ir tālākais. No jā, nu. Aiziet tā. Ar katru izelpu, jā, šis baigi labi stiepjas, tas vispār vaiprāt. Nu esmu un tad apakš izmantoju dušu nevis vannu, nepatīk vannu un dušā man ir ļoti zema tā apakšējā vannīte, un tad es parasti ceļiem nometos. Kamēr nāk karstais ūdens, kamēr atnāk karstais ūdens, tikmēr es izstēpos. Nu tā kaut kā, kamēr mazgāju galvu. Redzi, kas ir noslēpums? O, oh, wow, dušā, ja, kamēr nāk siltais ūdens. Regulārs sporta. Tad man ir jāizreglē, jā, lai man vēlāk nāk siltais ūdens, un man baigā ātri nāk. Tu būsi jauns, vecīts visu mūžu. Viņš laik staipies gaidi silta ūdens. Tas arī ir uzliec tēju vārīties gaidi silta ūdens staipies. Nē, bet kas tur, ko tur es nezinu. Nē, nu jautājums paldies, protams, tas jau tā patīkami. Ka nenovēco, bet nē, nu iek, kaut kur jau novēcoja tik un tā. Krunciņas jau metās. Nu, krunciņā. Bet tas ir okay. Šarbus, es tā baigi neko nedaru tiešām. Es cenšos... Kaut kas ir ķīmiski kaut ko? Nē, absolūti nē. Tiešām vienīgais, starp citu, ko es lietoju tiesa, gan vairs nevar nopirkt, tas ir Nivea krems dzintara ražojuma. Vienīgais, ko es lietoju sejai, un tad ir savs āda īpaši ziemas periodā.